Fricim brīvzemniekam. Pelnieks, būrvis arhitekts, krauklis atbalsta, stalts. Jau, šito uztaisīs. Stalts. Ir austras zīme uz tā pirmā. Ir saules zīme. Brāļi. Naigi, naigi. Un te ir atkal austriņa. Vecis brīvzemnieks, 150. Un te ir ugunskrusts. Kas tad te ir rakstīts? Nu tad. Brāļi. Naigi, naigi. Nu, nu. Ah, jā. Protams, ka tādā klimatā, kā šis, tad ļaudis iet uz tām mājām. Kurās ir jums siltums un elektrība. Un tās ir tās mājas. Tas pildās un mums ļaudī. Es mācās īstenot domāju kungu plānus un ieceras. Un pricim brīvzemniekam. Visu godu.